Nu, noteikti jau paldies puišiem, kad spēja izcīnīties trīs punktus, jā, spēles sākumā ielaist uz mums kļūda atkal vārti, jā, kas ir diezgan regulāri pēdējās spēles, rupjas kļūdas mums un ielaist vārti. Jā, bet nu, iesitām mēs divus fantastiskus ātrus gols, jā, kad panācām 2-1 vadību un arī izdevās to noturēt. Nu, noteikti jau, ka otrā puslaika plāns bija galvenais neielaist, jā, tad tas arī izdevās īsti nenāk atmiņā uz ātro neviens tāds moments izņemot to standartsituāciju noslēdzošo par otro puslaiku. Jā. Pirmajā puslaikā, protams, Grobiņa arī izveidoja pēc centrējumiem trīs bīstams moments, kur varēja viss sagriezties pavisam savādāk. Noteikti, kad kvalitāte nekāda no abām komandām nevarēja gaidīt, jo man tā liekas, šis laukums ir visatpazīstamākais visā Latvijā, ka viņš ir vissmagākais, ja, kuram pamatnes vispār nav. Un, šeit kvalitāte nekāda nevaram sagaidīt, jo smags, mīksts un spēlēt vajag vienkāršāk. Principā tāds arī bija mērķis mums, nevis ar bumbas kontroli vai ko, bet ar garām piespēlēm savākt otrās bumbas. Vai tas izdevās? Lielāko daļu noteikti, ka ne, jo otrās bumbas diezgan daudz pretinieku savāca, bet turpat tās arī zaudē. Tā kā rezultātā es esmu apmierināts. Pats svarīgākais ir, ka četru spēļu summā savstarpēji mēs esam tomēr, pateicoties vārtu attiecībai, esam viņiem priekšā. Nu, es domāju, ka tīri individuāls kļūdas tās ir, jo nenospēlēja bumbā, jā, tikpat labi izlaidām, jā, iziet viens pret vienu pret vārtsargu un vēl tur nosevu pendelu, bet vārti ir, jā, tā kā es domāju, ka tā ir vairāk individuāla kļūda tad. Es domāju, ka pats svarīgākais bija nepiespiesties saviem vārtiem, kas bija otrā puslaika sākumā mums. Ja, kad Grobiņa pārņem pirmās 10 minūtes bumbas kontroli. Ja, bet tas bija tas pats svarīgākais noteikti. Bet tā komandas pašatdevi, kā es saku, mums jau ir trešdien jau atkal spēle pret Audu. Ja, tā kā par pašatdevi... Ne, nav pretenzijas par kvalitāti varbūtās, ja, kaut kādas varbūtās taktiskā ziņā noteikti ir vienmēr, kur piestrādāt, bet tā pretenzijas pret komandu noteikti nav. Kā jau minēja, nākamā spēle par Taudu, arī pēdējās tās spēles, nav tās vienkāršākās pēc citas komandas pretī, kas jādus, ko jāliek fokus īpaši jau spēlē par Taudu, pēc tā, kad nākamā pēc nekā? Nu, noteikti jāņem punkti. Katrā spēlē, ja, kā paši mēs redzam, ja, un sezona ir pierādījusi, ka arī šajā čempionātā jebkuram var atņemt punkts, un ir īpaši vēl uz rudens laukumiem, tur, kur varbūt tā kvalitāte nav tik nepieciešama, bet tieši pašatdeva uz laukumu. Ar to es domāju, ka tieši apakšgala komandas noteikti, ka var krāt punktus, ņemt punktus, un ne tikai savā starpā, bet arī no lielajiem. Jā, paldies. Komentēt smagi ir kaut ko. Nu, zaudējuma sērija turpinās. Ja tā īsumā, kas pa pašu spēli, tad nu, es nevaru līdz galam saprast. Nu, mēs jebkuru pretinieku jau sesto kārtu spēlē, mums tiek līdz vārtiem. Un tie ir divi momenti, mēs ielaižam divus golus. Nu. Cīnamies ar to situāciju, kā viņu to slimību izārstēt. Pagaidām pret zāles mēs nevaram atrast. Ātri izdevās pašiem būt vārds, tad divi bezpildes kaut, kas šodien tieši pietrūk, vai bija kāds specifisks aspekts, kur pretnieks bija labāks? Pretnieks bija labāks, izveidojot trīs momentus, divus realizējot. Tas ir pirmkārt, tad guvu vairāk vārds nekā mēs. Kas mums pietrūka, nu, pietrūka pat 45 minūtes, kad mēs spēlējam,
otro puslaiku mēs, nu, nevaram izveidot vārdu gūšanas moments, un tas man tā drusku pārsteidz, jā, nu, ne idejas, ne domas tieši uz laukumu, kaut gan trenējam, runājam un tā tālāk, bet pagaidām nevaram īstenot to visu dzīvē. Nu, bija vairākas tēmas, kas bija jāapspriež. Viena no tām bija, nu, jāuzlabo pirmkārt, liekas pats vienkāršākais piespēļu kvalitāte. Tad atdot savam spēlētājam, kas stāv blakus, nevis visi stāv tā vai pretiniekam un tā tālāk. Tad, protams, kur pārkārtošanās vēlreiz, kur mēs otro golu ielaidām. Balsts pozīcijas spēlētāja dēļ vienkārši izrāvās no pozīcijas un tur sagriez mums ar divām piespēlēm un vārdu. Tāpēc, nu, tēmas bija vairākas, bet tās, lai paliek mums iekšēnē. Un daļai kaut ko mēs uzlabojām, bet līdz bīstamiem momentiem tā arī netika. Jācīnās katrā spēlē ir pirmkārt, ja, kas attiecās par Marku Kruglaušu, tas nav tikai viņu, es arī to pateicu pēc spēles. Nu, mēs kā klubs vairāk, teiksim, nebarosim, nu, viņam būs piešķirts sots, tātad viņš varēs maksāt no algas, ja cilvēkiem nav domāšanu un saņemt abas zeltinās kartiņas, ko viņš saņēma, viņš nesaņēma pa cīņu. Tāpēc mēs arī nevaram vinnēt. Nu, ja mēs esam tikai pa Marku, ne tikai te ir pa Kruglaužu runu, te ir pa pārējiem. Mēs saņemam kartiņas par runāšanām un tā tālāk pa grūstīšanām, bakstīšanām, bet mēs nevaram ieiet divcīņā. Un tāpēc arī ir tas sešu spēļu zaudējuma sērija. Ja? Tāpēc, lai nezaudētu, ir jāiet divcīņās. Divcīņas ir jāuzvar, nevis jārunā daudz ar muti, kas ir, kas tiesnes labi slikti tiesā, tā nav viņa darīšana. Un vēl jau vairāk, kad pēc spēles jau svilpi viss ir beidzies, kam tu ko gribi pierādīt, nu, nekas nenotiks. Tad pirmo kartu viņš dabūja, kad uz viņu uztaisīja pārkāpumu, pretiniekam jāsaņem, viņš saņem par ko, par to, ka viņš nav ar dzīvi apmierināts. Otrā es nemaz nezinu, par ko viņš saņēma. Tāpēc šeit, nu, mums arī jābūt ir dursku disciplinētam, un vēlreiz es to, ko es teicu, nu, būs cilvēkiem jāšķirās no savas algas un jāmaksā pašiem sodi. Pats sezonas pēdējais nogriezis, pēc būtības 5 spēles, nākamās ir pret Valmieru. Protams, saprotam, ka spēcīgi pretinieci būs grūti, bet kas ir jādara, lai turpat cīnītos par punktiem, kas tik ļoti svarīgi būtu? Nu, pirmkārt, mums jānotīst pašiem saviem spēkiem, ja? ka mēs varam, ka mēs esam spējīgi kaut ko izdarīt un jātiek vaļā no spiediena. Nav svarīgi jau tagad ir spēcīgs pretinieks Valmier. Mums nav neviens vājš pretinieks pretī. To rāda pēdējās spēles, tātad visi pretinieki ir spēcīgāki par mums un viņi ir spēcīgi. Tāpēc mums pašiem jārisina tā problēma, bet, nu, pirmkārt, un tas ir galvenais, laikam, nu, jāsakārto savu prāti un kaut kādu jāatgriež tā ticība saviem spēkiem. Paldies. Paldies.